Režisors Vārs Braslu izrāda runīgais blūs nodēvējis par traģikomēdiju. Viņa prāt, tai piemīt labs un viegli izprotams humors, tāpat laikā arī nedaudz smeldzīga noskaņa. Pamatā ir tāda cilvēkam spēja savu vientulību padarīt bagātāk, krāšņāk, daudzviedīgāk, lai neietu kaut kādās drūmās pārdomās, vai es vairs neesmu dzīvē nekā vajadzīgs. Tā ir tāda nopietnā līnija, kas ir noteikti iekšā materiālā. Brāsla uzskata šis Menčela darbs, kam lugas autors patiesībā devis nosaukumu Kapsētas klubs, ir kā radīts Valmieras teātra trīs burvīgajām aktrisēm – Vizmai Kalmai, Regīnai Devītai un Baibai Valantei. Airons Menčels, tas ir amerikānis, uzrakstījis šo lugu. Tieši domādams, nezinu, vai to domādams vai ko citu, bet jebkurā gadījumā šeit centrā trīs dāmas tādā rudenīgā noskaņā. Un vēl viena dāma, kas ir mazliet jaunāka, un viens kungs. Un tas autors ir tāds dīvainas taiziņā, ka viņš nekur nav īpaši atrodams, pat draudzenē Google nav īpaši. Un tā, bet cik tad noskaidrojās, ka viņš vairāk ir saistīts ar kīno. Viņam ir kaut kāds ļoti veiksmīgs seriāls, ko es nezinu, neesmu redzējis. Un viņš ir zināms tāds autors. Un viņš raksta, manuprāt, tādā apmēram stilā, kā Vudijs Allens. Aktrise Baiba Valante atklāja, izrādē trīs dāmu ikdiena pamatīgi sagroza kāds vīrietis, kurš arī ir atraitnis. Līdz ar to izrāde meklē atbildes uz jautājumu, kā nodzīvot dzīvi, neuzupurējot sevi pagātnē un bijušajam. Mēs esam palikuši trīs atraitnis. Un tagad mēs mēģinam atrast spēku, kā nu kura, kā dzīvot tālāk. Un par laimi tas no autora tiek dots, un arī mēs to tā cenšamies izdzīvot, ka tas ir caur tādu humora prizmu, ka tas nav tiešām tāds Kapsētu klubiņš tādā skumjā nozīmē, bet ka sievietes meklē spēku sevī un cenšas dzīvot tālāk. Un lai gan lugas autors ir amerikānis, iestudējums būs viegli saprotams arī latviešu skatītājiem. Darbs bija ļoti interesants un arī, es domāju, rezultāts neizpaliks, jo mēs tā cenšamies iet prom no amerikāņu spēles stila un varbūt arī ne tik daudz kā teiksim, krievu teātris to dara. Mēs meklējam savu ceļu un es domāju, ka tas ir tas priekš mums pareizākais. Iestudējuma radošajā komandā strādājas arī scenogrāfs Mārtiņš Vilkārsis un kostīma māksliniece Liene Rolšteina. Savukārt mūziku Vāris Brasla atlasījis no sava krustdēla Jāņa Šipkēvica seniora personiskās kolekcijas.